Veselības ministram Guntim Belevičam ir grūtības savienot ministrijas vadīšanu ar Saeimas deputātu pienākumiem. Atklājies, ka Belevičs līdz šim nav apmeklējis nevienu Saeimas ārlietu komisijas sēdi. Veselības ministrs nereizi nav manīts arī Saeimas sanāksmēs, kas notikušas tieši viņa pāraudzītajai veselības jomai veltītajā apakškomisijā. Par situāciju solās lemt Belevičs frakcijas biedri Zaļo un Zemnieku savienībā. Vairāk Odita Krenberga. Iedomājieties, kas notiktu, ja kasieri, kas strādā vienā lielveikalā, vienlaikus censtos apkalpot arī klientus, kuri atrodas otrā ielas pusē citā veikalā. Tas būtu neiespējami. Tā jau sākotnēji veselības ministra Belevičs ieceri apvienot amatus valdībā un Saeimā raksturoja Latvijas avīze, atzīstot, ka ministrs atrodas špagatā starp varas krēsliem. Pat ja pieņemam, ka Belevičs ir ar neticamām darba spējām apveltīts supermens, kurš mirklī pārlido starp ministriju un Saeimu, pati par sevi šāda situācija ir absolūti greiza. Jo vairāk tādēļ, ka smagajā veselības nozarē ministrs tēmē uz augstiem mērķiem panākt, lai katram iedzīvotājam neatkarīgi no rocības būtu pieejama medicīniskā palīdzība un lai mediķi nepamet Latviju. Es nenolikšu deputātu mandātu Saeimā, es iešu uz komisijām, kāpšu tribīnē, atgādināšu, pārliecināšu kolēģis. Bet rezultāts bēdīgs. No tribīnes Belevičs runājas vienīgi zvērestu nododot. Nav bijis nevienā ārlietu, 6 no 11 Eiropas lietu, arī nevienā veselības apakškomisijā. Jautāts saka, amatu apvienošana viņam veicoties tomēr labi. Es domāju, ka man labi izdodas savienot. Es godprātīgi pieeju savu pienākumu pildīšanai. Konstatēju, ka jūs neesat bijis ne uz vienu ārlietu komisijas sēdi Saeimā. Kāpēc tā? Tā ir gadījies, vai es esmu bijis Briselē, vai es esmu bijis valdības sēdē. Bet par to, ka jāpiedalās arī veselības apakškomisijā, vienkārši neesot zinājis. Es to uzzināju vakar. Un es to kā komisiju... Tā? Svarīgi jau ir tas, ka es tagad to zinu. Kolēģi Saeimā gan tam īsti nespēja noticēt. Viņš ir piemirsis, jo uz apakškomisiju deputāti piesakās individuāli. Un Barčas kundze iedeva sarakstu, un visi mēs atzīmējam, parakstījāmies, kas vēlamies piedalīties veselības apakškomisijā. Belevičs gan saņem tikai ministra algu un Saeimā strādā par velti. Tomēr citi deputāti atzīst abās vietās būt ir problemātiski. Es nevarētu iedomāties arī ieņemt vēl vienu citu darbu un arī būt ministrs un parlamentāru deputāts. Ja deputāti nenāk uz sēdēm, Eiropas lietu komisijai, piemēram, kvoruma trūkuma dēļ ir nācies atlikt Latvijas prezidentūras programmas izskatīšanu. Belevičs tomēr grib paturēt abus krēslus. Un turpināsiet? Es turpināšu, jā. Ministra biedri Zaļo Zemnieku frakcijā tomēr gribot dzirdēt paskaidrojumus. Es teiktu tā, ka es pats Belevičs kungu par šo tēmu izrunāšos. Manuprāt, ir jābūt deputātam diezgan bieži sēdēs. Neoficiāli izskan, ka Belevičs tā rīkojas, jo noliekot mandātu, viņa vietu Saeimā ieņemtu nākamais Zaļzemnieku kandidāts Valdis Kalnozols, un to vismaz daļa frakcijas negribot pieļaut. Odita Krenberga, Igors Stāts, Latvijas televīzija.